Šodien ir futbola svētki un tos ir obligāti jāizbauda. Šodien ir jāuzvar, jānospēlē mūsu spēle un jāuzvar. Četras dienas atpakaļ. Mēs apsolījām, ka mēs uzvarēsim Lietuvu, mēs uzvarēsim Baltijas kausā. Dejam ārā un atbildam par saviem vārdiem. Davai dāmas, aiziet! 3, 4, Latvijā! Ar otro mēģinājumu Nikola Prejere dubulto Latvijas izlases pārsvaru. Ļoti labas, priekšas arī iesitu golu, protams. Man ir tiešām liels gandarījums. Pirmkārt, mēs tiešām izcīnījām to grūto uzvaru. Un otrkārt, mēs ne tikai uzvarējam kausu, bet arī uzdāvinājam tādus svētkus mūsu mājas stadionā. Mēs pateicāmies visiem, kas atnāca šobrīd, kas skaties mūsu tiešraidi. Paldies jums visiem! Mēs nezinām, mums nav vairs emociju. Mums nav ko svinēt, tikai uzvaru, jē! Yeah! Es solīju kausu. No sākuma bija nedaudz vainas apziņa, ka es solīju. Bet es vienkārši biju pārliecināta, ka mūsu komanda to var. Es ticēju ikvienai no mūsu izlases spēlētājiem. Un es zināju, ka kausu paliks Latvijā. Un kausu ir palicis. Un vēl gadu paliks Latvijā.